Re, viss ēters ir te! Sals ar sniegputeņiem, tehniskas ķibeles un palīdzīgu roku trūkums ir galvenie izaicinājumi, ar ko šobrīd ikdienu saskaras brīvprātīgie palīdzības punktos pierobežā. Turklāt ziemas apstākļos bēgļu pieredzes stāsti kļūst arvien skaudrāki. Grebiņevā, Kārsavas novadā, Ukraiņu plūsma uz Eiropu ir lielāka, tāpēc tur nedēļas nogalē uzslieta apsildāmā telts. Beidzot uz laiku esam novērsuši kritisko situāciju Grebņevā, stāsta brīvprātīgie no biedrības Tavi draugi, kas jau 3 mēnešus darbojas palīdzības punktā Ukraiņiem. Viņi ir gandarīti, ka jau vairākas dienas kara bēgļi, ilgstoši gaidot transportu, var sasildīties, uzlādēt viedierīces un gūt pajumti ziemas apstākļiem piemērotā teltī. Atbalsts tam gan gūts no sabiedrības, nevis valsts puses. Privāta iniciatīva, privāta palīdzība, tas gan nav īsts ziedojums, mums telts ir aizdota, mums viņa ir jādod atpakaļ. Tikmēr mēs meklējam finanses un risināsim vienkārši pirksim paši. Silena, piemēram, ir samērā maz noslogots punkts, tur tiek galā ar kemperi. Terehovai atkal nav lielie autobusi, tāda izteikta specifika. Protams, lielīs iztrūkums bija līdz šam šeit apsildāmo telts, jo mēs ar šo te solu aprēkojam un nespējam vairāk sasildāt ukraiņus. Personīgos sajūtas ir gan liela vilšanos sistēmā. Laikam nu valsts vairs nevajag neko. Tikai lai neizmet mūs uz orā no šeit. Palīdzēt ukraiņiem, kas kara dēļ spiesti pamest mājas, ziemā kļūst arvien izaicinošāk, gan emocionāli uzklausot pieredzi, gan fiziski veicot vairāk darba un risinot tehniska rakstura problēmas. Ļoti liela sala gadījumā atkal viss izsalst, vienmēr var nokūpēt kāds pagarinātājs, var rasties cita veida traucējumi, mums ir pazudusi arī elektrība uz gandrīz pusdienu. Pagājušajā nogalē sākās sniegputeņi un tad meitenes principā pusi no laika vismaz, ja ne vēl vairāk vienkārši tīrīja sniegu. Iepriekšējā maiņī bija ģimeņa, mamma, tētuks, 8 bērni. No 5 mēnešiem līdz 17 gadiem un viss, kas viņam bija mugurā, tas arī bija viss, kas viņam ir lēdza. Mēs viņam izrādās vērīts, kurš ir tādā vīglā vosvaras apģērbā. Tad policija, jo no Krīvejas puses bija atgodojusi uz robežu, oficiāli ir deportēts no Krīvejas. Deportētais Maksims Ukrainā nav bijis 8 gadus. Viņam nav telefona un trūkst priekšstata par mājās notiekošo. Palīdzības punktā šis ir pirmais šāda veida gadījums. Turklāt vīrietis cer atgriezties Žitomirā pie ģimenes. Dokumentus atdeva un viss, ej. Teica, lai šurp atnāku. Un te palīdzies ar padomu. Tas ir svarīgi, ka ir šāds punkts. Protams, tas ir visiem cilvēkiem vajadzīgs. Un attieksme pret jums kā pret Ukraini. Kāda bija Krievijā? Sūdīga. Bet ieslodzīto centrā es neieteiktu pat par cuņiem tā izturēties. Ziemai pieņemoties spēkā atbalsta punktos ukraiņiem trūkst arī palīgu. Brīvprātīgie ļoti cer, ka aktīvāk iesaistīsies tieši tuvējās apkārtnes iedzīvotāji, kam transporta izmaksas un iespēja darboties īsākās maiņās ir lielāka nekā tiem, kas šur brauc no Rīgas mēnesī vismaz 2 reizes uz vairākām diennaktīm. Tāpat aizvien svarīgi ir arī ziedojumi. Siltīs apģērbs, zoboki, zečis, cimdi, zupas. Uzvarēja tā katliņu ar atvedi damaisim vai čaji vai šķiestūšo kopēja. Tas ir tos lītas, kas īt visotrok un arī sasilda visotrok cilvēkus. Ir zīma, mēs slimojam paši un cilvēku resursi tiešām ir tie lītas, kas mēs jums ļoti pietrūkst. Projektu par pierobežas palīdzības punktu ukraiņiem uzturēšanu līdzfinansē organizācija PSMPM no Polijas un pagaidām stabilu atbalstu. Tā ir gatava nodrošināt līdz nākamā gada martam. Ausmas Prukta Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.